Re, viss ēters ir te! Jāņa Ivanova 115. Jubilejas gadā Nacionālā ierakstu kompānija Skani izdevusi izcilā komponista 15. un 16. simfonijas ierakstus albumā. Abas simfonijas ieskaņojas Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris diriģenta Gunta Kuzmas vadībā. Skaņu režiju iztenojas Tarmons Šnē un par šiem darbiem jaunā skanējumā arī vairāk skatieties Ilze Strengas sižetā. Te ir viens, te ir divi, te ir trīs un... Tā, te ir ceturtais. Četri kopā ir. Ivanovs ir viens no tiem komponistiem, ko mēs paši nenovērtējam. Mums šobrīd gribas klausīties varbūt tādu vieglāku, attīrošāku, meditatīvāku, garīgāku mūziku. Ivanovs tāds nav. Viņš ir ļoti nopietns, ļoti piesātināts. Egils Šēpers, Nacionālās ierakstu kompānijas skaņa vadītājs, pats ir izcils klarnetists. Ar pieredzi pasaules koncertzālēs un labi izprot, kāpēc klausītāji gaida jaunus un laikmanīgus ierakstus. Latvijas kultūras kanonā ierakstītas visas 21 latviešu komponistu Jāņa Ivanova simfonijas. Mums tā nav jauna mūzika, bet starptautiski tā ir jauna, neatklāta mūzika. Un tādēļ tam ir pastiprināta uzmanība. Un tiklīdz mēs viņu izdodam, tā uzreiz kritiķi saka, sūtiet lūdzu mums kopijas. Un jau pirmā atsauksme jau šim ir atnākusi, un tur tieši tā arī tā muzika tiek vērtēta, ka tā ir ārkārtīgi augstas kvalitātes, piesātināta intelektuāla mūzika, mūzika, kas prasa iedziļināšanos. Jāņa Ivanova 15. un 16. simfonija tapušas laikā no 1972. Gada līdz 1974. Gadam, un kopš 80. Gadiem nav ieskaņotas. Tā laika ieraksti platēs ir smaknēji, un tajos nevar sajust meistara talanta lielumu, kurš droši pielīdzināms dižgariem pasaulē. Simfonijas jaunajā ierakstā ieskaņoja Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris un diriģents Guntis Kuzma. Tos skaistos mirkļus, tās klusās tēmas un tās piano epizodes, ko viņš spēja uzburt, viņš ir lielisks, vienkārši izcils kontrastu meistars. Jo brīžiem viņš dod tādiem, orķestrs skan pilnīgi tādi blīvi, tā kā tādi, nezinu, ledus gabali veļās. Un tad viņš to apstādina un iedod tādu apstāju, kur viņš ir ļoti smalks un ēterisks. Laikmatīgo skanējumu jaunajos ierakstos veidojas diriģents un skaņa režisors Normunds Šnē. Absolūti fantastiskā kvalitātē. Es par tiem cilvēkiem, kam es sūtu, nestāstu, kādos apstākļos lielajā ģildē tas ir tapis, jo tā skaņa ir sintezēta, radīta tāda, kādu mēs mūsdienu kritisks klausītājs esam pieraduši klausīties, un orķestrs tiešām skan fenomenāli. Izcilā komponista Jāņa Ivanova darbu laikmatīgo skanējumu novērtē pasaulē, un darbus var klausīties dažādās mūzikas straumēšanas vietnēs. Ilze Strenga, Andris Sarma, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.